Re! Viss ēters ir te! Jā, un šogad Lāčplēšu dienu, ko atšķirībā no iepriekšējiem gadiem atkal varēsim atzīmēt pulcējoties, tomēr pavada saspringtāka atmosfēra, jo Ukrainā notiekošais nežēlīgais karš arī daudziem mūsu valsts iedzīvotājiem liek to izdzīvot caur sevi. No vienas puses kara skarbā gaita netālu kaimiņos nomāca svētku bezrūpības sajūtu, bet no otras puses vēl dzidrāku padara šo svētku patieso stīgu – pārdomas par savas valsts brīvības un neatkarības nosargāšanu. Par Latvijas aizsardzību, patriotismu garu un ikviena devuma valsts drošai nākotnē šorīt saruna ar bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lāčplēšu dienā mēs godinām Latvijas brīvības cīnītājus, arī Latvijas armijai. Tā ir īpaša diena, protams, no mūsu puses arī sveicieni jums, kā mūsu bruņoto spēku virsvadītājiem. Šogad atkal tāds cits konteksts, pērn Covid dēļ bija klusāk, bet varbūt tā iekšēji pārliecinātāk. Šogad mēs atkal varam sanākt kopā, bet nu, tāds mēms gruzdošs satraukums tomēr sabiedrībā par drošību. Kā jūs izjūtat to sabiedrības noskaņojumu šajā gadā? Principā mēs izjūtam lielākā mērā sabiedrības atbalstu, tāpēc, ka ir papildināts zemesardzes rindas, un bruņotie spēki nu, nav zaudējuši tempu savā apmācībā, treniņos, spēju pieaugumā, un mūsu arī sabiedrotie šeit ir ļoti aktīvi kopā ar mums darbojoties, lai pilnveidotu šo mūsu ļoti nepieciešamu aizsardzības sistēmu. Tā kā kaut kāda pesimisma iekļūšana bruņoto spēku sastāvā, un es arī īpaši nemanu satraukumu nu, par Latvijas spēju aizsargāt savu suverenitāti un savu tautu no ārējiem ienaidniekiem arī mūsu sabiedrībā. Drīzāk tādu milzīgu līdzjūtību un izaugsmi savā tādā sirds nepieciešamībā atbilstīt ukraiņus tieši šai karā. Valkot paralēles, protams, ar mūsu pašu vēsturi un tagad skatoties uz to, kas notiek Ukrainā, nu tiešām šķiet gribas izdarīt to secinājumu, ka tas gara spēks un tas taustāmais militārais pretspēks ir vienlīdz svarīgi, tik tiešām, lai gūtu gan šīs mazās uzvaras, kas palīdz pēc tam iet uz lielo uzvaru. Kāda no jūsu profesionāļu viedokļa, kāds ir tas balanss starp šīm lietām un cik lielā mērā varbūt Ukraiņa tieši pateicoties arī savam gara spēkam, nu tik ilgi joprojām turās un veiksmīgi turās? Gribas un gara spēks ir pats galvenais. Nepalīdzēs nekādas ieroču sistēmas, ne arī milzīgs mobilizēto karavīru skaits, ja sabiedrībā, ja tautā īstenībā nebūs griba aizstāvēt tās vērtības, kas ir ļoti svarīgas, lai nodrošinātu valstiskumu un tautas eksistenci. Un tas ir pats būtiskākais, un to mēs uzstājīgi arī stāstam mūsu latviešu tautai, mūsu sabiedrībai, ka tas ir pamatu pamats. Mēs varam iegādāties ļoti dārgas tehnikas, bruņojumu. Mēs varam veicināt kaut kādu apmācību sistēmas mieru laikā, bet ja nebūs sabiedrībā šīs gribas, šī gara stiprības, nu, tad principā arī visa sistēma ir ļoti vāja. Un to mēs redzam arī Ukrainā. Ukraiņiem ir milzīgs gribas spēks. Varbūt pašā sākumā, un principā tā arī bija, viņi bija diezgan vāji ekipēti no bruņojuma viedokļa, bet tai pašā laikā tas milzīgais pārsvars, un Krieva pusē bija desmitkārtīgs pārsvars pār Ukraiņiem. Ukraiņi nostāvēja un sāk atkarot visas tās teritorijas, kas bija pavisam nesen okupētas. Nu, bet, protams, ka skaidrs, ka arī šajā fāzē ārvalstu palīdzība, rietumvalstu palīdzība, tai skaitā arī tas, kas ir no Latvijas sūtīts, ir arī ļoti būtisks spēcinājums bruņotajiem spēkiem, lai varētu šīs cīņas, atkarojot teritorijas, izcīdīt. Protams, šīs gribas spēks ir jāatbalsta ar bruņojumu, ekipējumu un nemitīgu papildinot jebkādu veidu atbalstu, tai skaitā arī civilējā jomā. Un tieši tāpēc par atbalstu runājot, jūs jau pieminējāt sabiedrotos, kur klātbūtni šeit mums arī ir, ko mēs tiešām sajūtam kā ļoti nozīmīgu atbalsta plecu arī visā šajā laikā. Vai ir aktuāli kādi nākamie pieturpunkti tajā laika grafikā paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas darbībā? Vai to papildināt vai mainīt kaut ko par aktuālo sabiedroto spēku klātbūtni šeit par dzīvi Latvijā pastāstīt lūdzu? Nu, pirmkārt, sabiedroto klātbūtni tikai augs.
skaitliskajā sastāvā. Viņi arī kvalitatīvi mainīsies. Daudz lielākā mērā šeit parādīsies daudz spēcīgāks bruņojums. Un atbilstoši Madrides lēmumam, kā jūs ziniet, šeit tiks izveidota Kanādas vadītā brigāda. Un tas nozīmē, te notiks arī esošo spēku transformācija. Un tas arī ļoti liels uzdevums mums no Latvijas puses, gan infrastruktūras nodrošināšanā, gan arī mūsu spēju savietošanā un mūsu spēku sinhronizēšanā ar šīs brigādes izveidošanu. Bet es atgādinu, ka mums ir arī Ziemeļdivīzijas štābs, kuru pakļautībā atrodas gan mūsu mehanizētā brigāde, Dānijas brigāde, un arī jaunveidojumā brigāde tiks iekļauta šai pakļautībā. Un mūsu sistēma šeit tieši Latvijā un principā arī mūsu kaimiņiem, tas ir ļoti svarīgi, tiks daudz lielākā mērā un ātri izveidota ļoti efektīva sistēma, kas arī nodrošinās visu to uzdevumu izpildīt ļoti tuvā laika periodā. Nu, skaidrs, ka liela Latvijas drošības daļa ir arī mūsu karavīru dalība kolektīvajā aizsardzības sistēmā, proti dalība dažādās misijās. Cik plaša šobrīd tā ir? Varbūt varat ieskicēt, jāpat labam, cik daudz mūsu karavīru atrodas kaut kur citur? Neskatoties to, kad izbeidzās daļa misija, piemēram, Irākā un Afganistā, mēs esam aizgājuši uz cita veida misijām, tepat Eiropā, mums ir Kosovā diezgan liels kontingents. Mēs daļēji darbojamies arī Āfrikā. Un ar maziem kontingentiem vidusjūrā nodrošināt arī citas spējas. Arī nākotnē mēs skatāmies uz mūsu karavīru dalību kolektīvās aizsardzības sistēmas ietvaros, kā paplašināt soli, un daudz lielāks skaits mūsu Latvijas karavīru arī atradīsies ārpus Latvijas. Nu, jāpapilst, ka ar Kosovu mums būs iespēja arī drīz sarunāties. Mēs sazināsimies, tas būs pēc pulksten 8, vēl pēc dažām minūtēm. Savukārt par militārajām mācībām aktuālajām, kas pašlaik notiek. Es saprotu, vēl šajā nedēļā arī verbūm, trīs pareizi izrunāju ceru. Ko tieši tajā slīpē? Tur tas inženieriskais aspekts ir būtisks, jā? Jā, tur lielākā mērā piedalās mūsu sabiedrotie viņu vadībā, un inženiera aspekts un inženiera spēja ir ļoti būtiska kara laukā. Un tas ir viens no mūsu tādiem ļoti būtiskiem un prioritāriem uzdevumiem mūsu tuvākajā nākotnē. Gan arī iegādes ir vērstas to, un arī inženieru vienību attīstība ir ļoti tādā intensīvā gaitā notiek. Un tur lielā mērā nav tā, ka tur ir zināmā mērā mēs esam ieplānojuši tērēt milzīgas līdzekļus, lai iepirktu dārgu tehniku, bet taisnu otrādi, mūsu galvenais mērķis ir apmācīt pēc iespējas plašākā lokām visus mūsu karavīrus, lai pirmkārt jau viņi pamati iemaņas būtu inženieru jomā un viņi varētu nodrošināt visu savu spējas kaujas laukā. Un tad tas izplestos arī uz tādu sinhronu sadarbību ar manevru vienībām un mūsu sabiedrotajiem. Jūs jau minējāt par šo te cilvēku atbalstu, kopumā sabiedrības atbalstu bruņotajiem spēkiem šajā sarežģītajā laikā, kopš karš sācies Ukrainā. Kā ir ar interesi kļūt par karavīru? Mēs ziņās daudz esam stāstījuši, ka pieaug zemes sardzē cilvēku skaits, kā ir ar profesionālo dienestu un cik vispār ir mums tas resurss, kurā tad rekrutēt, pasmelties šos profesionālos karavīrus. Zinām, sistēmu iespējams mainīs, bet tie ir no tāda motivācijas viedokļa, kā jūs vērtējat šo laiku. Resurss ir plašs. Bet uz to resursu pretendi pārāk daudz pretendētāji. Gan iekšlietu ministrija un itsevišķi civilās struktūras, kas var nodrošināt varbūt daudz patīkamāku, daudz relaksētu tāku dzīvesveidu un darbu, kur principā atlīdzība ir daudz lielāka, bet cilvēka iesaisti ir daudz laika ziņā daudz mazāka. Mūsu rekrutēšanas apjomi šogad ir tādi paši kā pagājušajā gadā. To es varētu pateikt, ka tas zināmā mērā man nepatīk un es gribēju redzēt daudz lielāku, bet mēs joprojām neesam gājuši uz mīnusiem, mums ir joprojām plusi, un mēs šogad esam rekrutējuši 362 karavīrus, un tas, protams, dod iespēju mums aizpildīt tās vakances, kas ir radušās dabiskā atvaļināšanās rezultātā. Galvenais motivējušais faktors, protams, ir tas, kad mēs, protams, zināmā mērā vajadzētu kaut kādu restruktūrizāciju no tiem soļiem, kas ļautu daudz, varbūt draudzīgāk mūsu jaunatnei parādīt, kad iespēju sevi pilnveidot no militārā jomas. Un protams, ir iespēja,
pārorientēt domāšanu jaunatnē, jo šodienas jaunatne ir daudz brīvāka savā attieksmē pret vispārējām vērtībām, kas principā mūsu sabiedrībā valda. Beigās, protams, armija, svētki, 11. novembris, Lašplēša diena. Kur un kā jūs pats šodien būsit un kā tieši ir paredzēts bruņotajos spēkos Lašplēša dienu aizvadīt? Lašplēša dienu bruņotajos spēkos mēs aizvedām mēs svinām uzvaru šodien. Un tas nozīmē, ka gan vienībās, gan personīgi mājās mēs katrs aizdedzam svecīti ne tikai uz palodzes, bet arī savā noskaņā. Un tas ir pats galvenais. Es šodien būšu vairākās vietās, gan brāļu kapos, gan pie brīvības pieminekļa, kad mēs iesāksim šo dienu baznīcā ar savu dievkalpojumu, kas ir veltīts mūsu varoņiem, no kuriem arī iesākās valsts. Un nedaudz pavarot jau priekškaru uz 18. novembri, es saprotu, tur droši vien liels akcents uz militāro parādi, kas beidzot šogad atkal varēs notikt. Jā, beidzot mēs varēsim pilnā apjomā atkal parādīt mūsu Latvijas pilsoņiem, cik lielā mērā mēs esam attīstījušies, un kopā ar mūsu sabiedrotajiem mēs arī radīsim svētkus mūsu Latvijas iedzīvotāji. Patiešām piepildās un vēlreiz sirsnīgi sveicieni arī bruņotajiem spēkiem un jums personīgi šajos nozīmīgajos svētkos. Paldies. Nezaudēt to.